Koalīcijā šodien izdevies vienoties par atbalstu izglītības un zinātnes ministrijas priekšlikumam no septembra paaugstināt stundas likmes vispārējo un pirmsskolas izglītības iestāžu pedagogiem. Taču tas nebūtu nav viss, ko gaida Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība, kas aprīlī plāno protesta gājienu un streiku. Tā uzsver ir svarīgi pārskatīt skolēnu vidējās izmaksas. Ja tas netiks veikts, 23 pašvaldībās paaugstinātās likmes algas pieaugumu nenesīs. Turpinat Dinija Jemeļjānova. Līdz 8,5 eiro vispārējās un līdz 7,75 eiro pirmsskolas izglītības iestādēs. Šādas zemākās stundas likmes koalīcijas partneri sola pedagogiem, par kuru algām skolotāju iespējamā streika ēnā tiek diskutēts kopš pagājušās vasaras. To diskutēsim par atsevišķiem finanšu jautājumiem un arī par kultūras ministrijas padotību esošo iestāžu pedagogu samaksu, tātad darbs pie detaļām un pie konkrēta finansējuma avotu turpināsies. Atsaucoties uz jau iepriekš paustajām bažām, ka skolu tīkla sakārtošana vien algu pieaugumu nenesīs, apvienotās saraksta pārstāvis vērtē, ka tikai ar likmju paaugstināšanu nebūs līdzēts. Mazās skolas, vidē lielums skolas un liels skolas, kas atrodas pilsētās, tur ir dažādi šīs likmes un indikatīvi 50% no pedagogiem jau šobrīd lielajās tiek strādā, lielajās skolās jau saņem šādu vai līdzīgu likmi. Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrībā uzsver, ka no ministrijas nav saņēmuši precizētus aprēķinus, taču arī viņiem ir skaidrs, tikai ar likmju paaugstināšanu vien nepietiks visu pedagogu algu celšanai. Nepieciešams pārskatīt vidējās izmaksas par skolēnu. Un ja to neizdara, tad tas grafiks ir jāsaka, nav tā vērts, ja? Jo tamdēļ, ka tas nozīmē, ka aptuveni 23 pašvaldībās pedagogiem vispār nebūs nekāda augsta pielikuma, un tajās pašvaldībās, kurās tā tad ir iespējams, ir šis augsta pielikums, nu tur ir katram pedagogam jāizrēķina. Piemēram, tur, kur šobrīd jau likme ir 8,3 eiro stundā, pieaugums varētu būt nebūtisks. Un ir arī lielās skolas, kur jau šobrīd pašvaldības pedagogiem algas maksājot pēc likmes 8,5 eiro stundā. Vēl arodbiedrībā uzsver, ka nesot arī skaidrs, vai aprēķini veikti par visām pedagogu grupām – profesionālās, interešu, speciālās izglītības, kā arī augstskolu pedagogiem. Dīnija Jemļanova, Latvijas televīzija.